O, tagad var. Tagad ir labi. Tagad ir labi. Tagad labi. Tā, braiņš, tad jānomaina nosaukums. Viņš tā. Bet. Tomēr. Change tā. Ok. Uzmucam. Es reāli nevaru, man tā liekas paspēlēt, man tas dators ir mēsls. Man nav Warface nemaz. Sūci dators, viņš man palagojas uz streamā, viņš taču lagojas, skatos caur otru monitoru un logo trakāt nekam vispār. Man Roblox arī nav. Man šitas. Spirkšu jaunu kompu, ja kas. Spirkšu jaunu kompu. Kaut kad uz osenu būs. Paskatīšu tā. Ā, trakulīt, es pēc viņas nezinu. Liku Legends. Sūts.
Helvīna šādas ziņas nav atļautas šeit. Sāc sūdu tā tālāk. Streams ielago. Es nosprāstu un beidzu šo streamu. Vispār, ka tiešas labāk taisa kaut kāds mūzika. Sūčiks komps ir lielāks nekā Mums mums telefons. Labi, es beidzu streamu, es šito nevaru.